Es esmu vecākā meita Ieva, tas ir tētis Armands, mamma Aiga, mazākā meita Marta, vidējā māsa Anete mums pieskata māju, baro kaķus, suņus un šodien māja Gajenā. Un tas ir mans draugs Gins, kurš piespied kārtā brīvprātīgi ir sācis dejot. Šajā ģimenē dejo un dzied visi, un jau vairākās paaudzēs. Un kā jūsu vecāki, vai viņi arī bija dejotāji? Un dziedātāji. Faktiski viņai šie būs pirmie. Tad, kad bija skatas, mēs ļoti turējām īkšķus, lai tieši Marta tiktu, jo viņai būs pirmais piedzīvojums, lai tiktu, lai piedzīvotu. Viņa man visu nedēļu staigājas pakaļ un prasījus, kā ir dziesmu svētkos, kā ir, kas tur tik forši ir. Tik jauki, ka viņa pati varēs piedzīvot. Viņas ir uzaugušas dejojot, viņas ir uzaugušas deju kolektīvā, visu laiku nākušas līdz no bērnu kājas dejojušas. Brauks līdz uz koncertiem, nāc līdz uz mēģinājumiem. Gājienā jau gājušas kopā. Gājienā ir nestas maziņas, jā. Reiz kādā mēģinājumā pat viena meita tika pazaudēta. Ieviņā vienā mēģinājumā kultūras namā bija nogurus un aizmiga, un tad visi deju kolektīvs meklēja kādu brīdi un atrada beigās. Gan, kā saka, elpojas, dzīvojas un gulējas ir tad, kad vecākiem bija mēģinājums. Jau tu atceries tādu brīdi? Nē, es biju maziņa, bet es atceros, jā, kad vecāki dejo, un es esmu maz un mēģinājumos, un arī, kad es pati dejoju, un tad jau es skolā dejoju, un tagad pieaugusi dejoju. Un kā savukārt Gins, viņš arī nāk no dejojošas saimes, vai viņam esot uzņemtam jūsu saimē, tas bija vienkārši jāuzņemās? Jā, bija par iepriekšējiem dziesmu svētkiem kolektīvam gāja grūti ar puišiem. Man šķiet, ka dažreiz tā gadās kolektīvam ir kāpumu un kritumi. Un tad man nebija partneri un Gins brīvprātīgi piespied kārtā piekrit. Un šie jau viņam ir otrie dziesmu svēti kopā ar mani un forši. Un brīžos, kad meitām nolaidušās rokas, dejošana arī viņām bijusi brīvprātīgi piespiedu kārtā. Deju svētku gadā gan. Visi ir priecīgi, ka ar deju grīdu ir uz tu. Dāvids Frenenfelds, Aigars Koviļevskis, Latvijas televīzija.